Bet par aicinājumu ziedot līdzekļus Krievijas okupācijas spēkiem Ukrainā, prokuratūra lūdz sodīt ar 2 gadu cietumsodu bijušo Rīgas domas deputātu Igoru Kuzmuku. Rīgas pilsētas tiesā turpinās lietas iztiesāšana un uz tiesas spriedumu gaida arī Kuzmuka pašreizējā darba vieta – Rīgas vingrošanas skola, jo tad lemšot atbrīvot viņu no darba vai nē. Plašāk stāsta Ģirds Svirbulis. Šajos video kadros redzams Ukrainā dzīvojošais Kremļa propagandists Vladimirs Rogovs, kurš aicina ziedot naudas līdzekļus un aprīkojumu Krievijas okupācijas spēkiem un īstā kolaboranta garā slavē iebrucējus. Paldies jums, kad atbrīvojat mūsu zemi no narkomānu un nacistu varas. Šis video tika izplatīts dažādos prokremliskajos interneta resursos. Sociālajā tīklā Telegram saviem sekotājiem ar to dalījās arī bijušais Rīgas domas deputāts Igors Kuzmuks. Par šādu rīcību viņš tagad nokļuvis uz apsūdzēto sola. Tas ir sniegt materiālu tehnisko nodrošinājumu un finansējumu Krievijas bruņotajiem spēkiem, lai ar vēl lielāku jaudu viņi varētu okupēt Ukrainas teritoriju, turpināt agresiju, turpināt pasēlēt noziegumus pret Ukrainas iedzīvotājiem, deportēt Ukraiņu bērnus, piespiest Ukraiņas doties bēgļu gaitās un daudz citus šausmus. Par materiālas palīdzības vākšanu iebrucēju bruņotajiem spēkiem ārvalstīs, Latvijas krimināla likums paredz brīvības atņemšanu līdz 10 gadiem. Ņemot vērā, ka Kuzmuks pats negatavoja aicinājumu, bet tikai izplatīja to tālāk, prokurors aicināja tiesu noteikt viņam mazāku, bet tomēr reālu brīvības atņemšanu. Ņemot vērā visu Latvijas iepriekš minēto, es lūdzu tiesu atzīt Igoru Kuzmuku par vainīgu un sodīt viņu ar brīvības atņemšanu uz 2 gadiem un probācijas uzraudzību uz 1 gadu. Apsūdzētā aizstāve Imma Jansone norādīja, viņas klients joprojām sevi neatzīst par vainīgu, jo minēto video tikai pārpublicējis, bez kādiem komentāriem vai aicinājumiem. Advokāti arī piebilda, ka Kuzmuks tiekot diskriminēts dēļ saviem politiskajiem uzskatiem un tādēļ, ka pēc tautības ir krievs. Pēc šodienas tiesas sēdes Kuzmuks atteicās komentēt prokurora prasīto sodu. Pagaidām nekā nevērtēju. Pagaidām. Vai jūs nožēlojat to, ka jūs likāt to ziņu iekšašu? Pagaidām negribu runāt, tāpēc ka parāgro. Tīri politiskas procesas. Līdzekļu vākšanas video Kuzmuka sociālo tīklu profilos vairs nav atrodami, bet tie ir pilni ar citiem Kremļa propagandas materiāliem. Ukrainas un Rietumvalstu nicīgu izsmiešanu, šausmināšanos par militārajām mācībām Latvijā un vienlaikus Krievijas bruņoto spēku un Putina ārpolitikas slavinājumiem, kā arī nostaļģiju pēc padomju laikiem. Neraugoties uz saviem uzskatiem, Igors Kuzmuks turpina strādāt ar bērniem un jauniešiem. Viņš ir treneris pašvaldības pārziņā esošajā Rīgas vingrošanas skolā. Skolas direktors telefonsarunā informēja, ka seko tiesvedības procesam. Pastāv iespēja, ka viņš būs atbrīvots no darbas, viņš ir brīdināts arī. Pēc šīs situācijas bija gan parunas, gan brīdināts viņš, ja viņš turpinās savu politisko aktivitāti šajā virzienā. Tad mēs pārtrauksim, bet gaidam tiesas lēmumu. Rīgas pilsētas tiesa lietas izskatīšana turpinās 12. septembrī, kad apsūdzētajam tiks dots pēdējais vārds un varētu tikt pasludināts spriedums. Ģirds Zvirbulis, Olas Peršavics, Latvijas televīzija.